Mani vai jūs tur esat? Jā, esmu. Sveiks, Edī. Jā, sveiks. Tātad Ernst & Young Baltijas partneris izmeklēšanas integritātes nodaļā. Un, Jāni, tava prezentācija 20 minūtes. Es tā, ja es pareizi saprotu, nil FTN riski un risinājumu uzņēmumu darbībā. Es neizlikšos, ka man tā abreviācija ir ļoti pazīstama, bet varbūt tāpēc, ka es neesmu no nozars. Lūdzu, Jāni, uz priekšu tās 20 minūtes. Paldies, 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 Edī. Labrīt visiem, vai tad tā prezentācija ir tā, ka visiem labi redzama šobrīd? Cik es varu spriest, tad jā, Jāni, uz priekšu. Mhm. Ok. Kā jau Edīs minēja, tad tas temats, ar ko šorīt ir man tas gods uzsākt šo te semināru, ir kā reizi MIL-TPF riski un risinājumu uzņēmu darbībā, tātad parunāt varbūt drusciņi tā dziļāk par šo te problemātiku kredīti iestāžu un uzņēmu sadarbība, un varbūt teiksim, tieši mēģināt atbildēt uz jautājumu, kāpēc mēs te šodien esam, kāpēc mēs par to vispār runājam, un kas varbūt ir vēl būtiskāk, kādi ir iespējami risinājumi, lai šo te sadarbību uzlabotu, un šīs te blaknes jau minētās, nu, attiecīgi mazinātu, novērstu un tā tālāk. Tātad, ejot uz priekšu, varbūt pavisam īsi, es savu profesionālo karjeru sāku finanšu auditā 13 gadus atpakaļ, attiecīgi esmu no finanšu audita prizmas redzējis ne tikai bankas, finanšu iestādes, bet arī ļoti daudz un dažādas uzņēmumus, dažādās nozarēs. Attiecīgi manu šodienas stāstu nākamajās 20 minūtēs tad informē izpratne ne tikai par finanšu pakalpojumu sektoru, bet arī, nu teiksim, tāda normāla ražošanas vai dažādu citu pakalpojumu sniedzošu uzņēmumā, teiksim, ikdiena, kā arī, teiksim, tā problemātika attiecībā uz, nu, piemēram, bankas kontiem, pārskaitījumiem, ikdienā izgaismojās mūsu darbā izmeklēšanās, kur mēs skatāmies uz tur dažādu veidu noziegumiem, kurus ir veikuši vai nu tur uzņēmu darbinieku vai trešās puses, un tur vienmēr tie saskarsmes punkti starp, teiksim, finanšu pasauli un uzņēmu ikdienu, nu, tur tie ir pietiekoši skaidri iezīmējās. Un tas prezentācijas saturs tad pietiekoši vienkārši. Sākšu ar to atgādināt visiem, varbūt vienkāršā valodā ar praktiskiem piemēriem, kas tad ir šis te nil TPF, jeb tautas valodā naudas atmazgāšana, jeb kā mēs bieži lietojam šo te anglicismu AML, IML, jeb anti-money laundering, un arī nedaudz par tām pašām sankcijām, un tad vairāk par to, kāpēc uzņēmumi vispār saskarās ar šī te naudas atmazgāšanas likuma normām prasībām, un tad galu galā, tad kā to uzņēmumi arī varētu risināt no tāda praktiska skatu punkta. Tātad vispirms noziedzīgi iegūt līdzekļu legalizāciju. Kas tas vispār ir? Vienkāršā valodā nauda, kuras izcelsme ir nu, noziedzīga, nelegāla, tātad vai mēs runājam par organizētu noziedzību, tur narkotikām, tāda veida darbībām, vai joprojām tā ir korupcija, vai tā pati izvairīšanās tātad no nodokļu nomaksas un tā tālāk, gal galā visa šī naudiņa kaut kur ir jāliek, un tad tipiski, nu, caur šiem te trim klasiskajiem posmiem, ievietošana, jeb placement, izkārtošana, jeb layering un integration, šie te līdzekļi tiek iepludināti atpakaļ ekonomikā, nu, un attiecīgi šie te noziedzīgie līdzekļi var tikt izmantoti tur ikdienā aktīvi iegādēji norēķiniem un tā tālāk tur uzkrāti bankas kontos vai līdzīgi. Paralēli tam, protams, ir šis te jēdziens terorismu un proliferācijas finansēšana, kas varbūt mūsu platumgrādos ir varbūt drusciņi eksotiskāks temats, nu, tajā pašā laikā tas ir arī svarīga dimensija šajā te kopējā stāstā, kam ir jāpievērš uzmanība.
Papildus tam nevajadzētu aizmirst ekonomiskās sankcijas un izvairīšanos no šīm sankcijām. Kāpēc tas ir svarīgi uzņēmumiem, ir runa nav tikai par, nu, kā jau, teiksim, tur Ziemeļkoreju vai Irānu, tur Venecijā un tam līdzīgi, bet nu, no tāda tīra praktiskā viedokļa pārskaitījumi, kas iet uz nāk no eksotiskām jurisdikcijām un vēl būtiskāk, strateģiskas nozīmes preces, kuras kaut kur tiek nogādātas arī uz tur tālām zemēm. Šajos visos kontekstos ir ļoti svarīgi saprast, kāds ir tas sankciju risks, un tas nebūtu nav triviāls vingrinājums, jo, nu, attiecīgi, šie sankciju saraksti ir tur daudz un dažādi, šīs te preču, strateģisko nozīmi preču pakalpojumu definīcijas ir arī tur ļoti daudz dažādas, līdz ar ko tas nemaz nav tik vienkārši saprast, vai kaut kāda veida, teiksim, piegāde no kaut kurienes, vai nu, kā reizi, riska būtība ir tātad pārdošana, kaut kādu preču pārdošanu uz kaut kādu jurisdikciju, un tad zinot vai nezinot, kur tas tālāk nonāks, tas arī rada to, teiksim, to fundamentālo risku. Ejot tālāk, tad, nu, kā droši vien visiem zināms, bet, nu, tomēr atkārtojot NIL TPFN, tātad naudas atmazgāšanas likums definē konkrētus subjektus, tātad tas ir kopums ar likuma subjektiem, kuri ir šīta likuma subjekta attiecīgi, šīs likuma prasības uz tiem attiecās, un ļoti konkrēti kredītiestādes, kā esot, nu, tā kā pirmās sarakstā, šīs te prasības attiecībā uz kredītiestādēm ir atkal ļoti, teiksim, plašas, detalizētas, un kā mēs redzam slaidu labajā pusē, uzliek par pienākumu kredītiestādēm izveikt daudz un dažādas darbības, lai šos te riskus mazinātu. Un te, nu, tātad sākot ar iekšējās kontrolas sistēmu procedūrām, un tad jau tīri praktiski runājot par katru klientu, teiksim, identificēšana, pazīšana, ar ko mēs saprotam ne tikai, nu, tā kā pazīt, bet pēc būtības saprast, ar ko šis klients nodarbojās, kas ir klienta zemieskā darbība, kādi riski, ja jebkādi varētu būt šī klienta darbībā, un, nu, tad tālāk noskaidrot līdzekļu bagātības labklājības izcelsmi, darījumu uzraudzīšana, pieprasīt informāciju, ja kaut kas nav skaidrs, un galu galā ziņot, ja tad rodās situācija, kad ir pamatots aizdomas par to, kad klienta darbībā ir kaut kādas attiecīgi naudas atmazgāšanas pazīmes, Un, protams, ka, nu, dažas no šīm te pazīmēm ir, teiksim, tā skaidrākas un viennozīmīgākas, un tai pašā laikā, protams, ir daudz un dažādas, teiksim, pazīmes, kuras gal galā var nebūt attiecīgi naudas atmazgāšana, tai pašā laikā tas ir banku pienākums tās pētīt, analizēt un attiecīgi par tām ziņot. Un galu galā tad atgriežoties pie uzņēmumiem, tad kāds, kā saka, kāds tam visam ir sakars ar uzņēmumiem. Uzņēmumi kā tādi tad nav NIL TPFN likuma subjekti, tie nav naudas atmazgāšanas subjekti kā tādi. Te pašā laikā nevajadzētu aizmirst, ka arī uzņēmumiem ir pienākums sniegt informāciju FIDAM, Finanšu izlūkošanas dienestam, par katru aizdomīgo darījumu, ko tie konstatē savā, nu, teiksim, ikdienas saimnieciskajā darbībā. Bet kāpēc kredītiestādes interesējās par uzņēmumu attiecīgi banku klientu veiktiem darījumiem? Nu, attiecīgi bankām, kā mēs redzējām iepriekšējā slaidā, ir ļoti labi jāsaprot un arī jāuzrauga ikdienā visi veiktie darījumi, lai identificētu jebkādus neparastus aizdomīgus darījumus, par kuriem attiecīgi ir jāziņo FIDAM. Un, protams, ņemot vērā, ka bankām tā redzamība par to, kas notiek gan ar šo klientu, gan varbūt ar daudziem citiem sadarbības partneriem, ir lielāka, ņemot vērā tur informācijas apjomu, nu, tātad bankas visu klientu bāzi, vēsturisko pieredzi, informācijas apmaiņu ar citām iestādēm. Protams, bankai tā redzamība varētu būt, nu, lielāka, līdz ar ko banka var uzdot, nu, teiksim, vēl labākus jautājumus, un dažkārt var konstatēt kaut ko, piemēram, kas attiecās sadarbības partneri,
par ko uzņēmums nemaz neko nezin, nenojauš un tam līdzīgi. Un gal galā, vai tad šiem te riskiem var būt būtiskas sekas? Jā, viennozīmīgi, jo bankām šis te darbs ir jāveic, šie te riski ir jākontrolē, un ja nu tā sagadās, kad uzņēmums nespēj, nevēlas vai kavējas ar informācijas sniegšanu, tad nu, tās sekas praktiskās, nu, tās saucamās blaknes var būt dažādas, sākot ar tur apjomīgiem informācijas pieprasījumiem, apgrūtinātām finanšu operācijām, ierobežotām kontdarbībām un tā tālāk un tā tālāk. Bet nu, gal galā tā būtība ir tāda, bankām tā nav banku izvēle, bankām ir jāsaprot, ar ko nodarbojās konkrētais uzņēmums. Ja šo te sapratni nav iespējams tur nekādā veidā, tā teikt, iegūt, tad nu, tas visdrīzāk labi nebeigsies. Ejot tālāk, varbūt ar praktiskākiem piemēriem, kas tad ir šīs te paaugstināta riska pazīmes, faktori, indikātori, varbūt nerunājot par finanšu izlūkošanas dienesta, nu, kur, teiksim, klasisko taksonomiju, par ko ir jāziņo, bet skatoties plašāk, kas ir tās uzņēmuma pazīmes, kas varētu rosināt bankām paskatīties ciešāk, varbūt paprasīt kaut ko vairāk un attiecīgi arī varbūt skatīties ciešāk uz uzņēmuma darbību. Nu, un šeit ir daži ilustratīvi piemēri. Piemēram, uzņēmuma saimnieciskā darbība ir saistīta ar augstu risku nozari. Tātad uzņēmums pats var darboties varbūt augstāku risku nozarē vai varbūt saistīts ar augstāku risku nozari, par piemēru, sniedzot pakalpojumus attiecīgi augstāku risku nozarēm. Šis var būt viens, nu, it kā no viens puses nevainīgs parametrs, tai pašā laikā tas nozīmētu, ka attiecīgi bankas tam pievērš lielāku uzmanību. Papildus tam, protams, patiesā labuma guvēji, no attiecīgi uzņēmuma akcionāri, gala akcionāri, nav Latvijas Republikas rezidenti vai nav tur saistīti ar Baltiju vai varbūt nav saistīti vispār ar Eiropas Savienību, nu, tad tur, protams, ir atkal jautājums, kāpēc tā, kāda ir tā saikne un kā tas viss strādā. Lai arī pats par sevi, protams, kā tas nu, neko var nenozīmēt, bet tas viennozīmīgi radīs papildus uzmanību, interesi un jautājumus. Papildus tam klasika ir pārskaitījumi no augsta riska trešajām valstīm, ja tas ir kaut vai Latvijas uzņēmums, kas kaut ko eksportē, tirgo, vai nu uz tur vidējiem austrumiem, Āfriku, Āziju un tā tālāk, un maksājumi, kas nāk atpakaļ, nu, nāk no dažādām valstīm, nu, vai tā ir Jemena, vai kaut vai tur Dubajā, teiksim, kas ir ieguvusi jau tur tādu savu slavu, kā tāds interesants finanšu centrs, vai tur kaut vai no Turcijas, un nemaz nerunāju par Āziju kā tādu, Ja kāda veida maksājuma arī, nu, ja tie ir apjomīgi, izraisīs interesi, un protams, tas būs jautājums, nu, kas tad ir tie sadarbības partneri, par ko viņi tur maksā, un vispār, kas ir tā naudas izcelsme, un tā tālāk, un tā tālāk. Papildus tam ļoti svarīgi ir saprast, vai šis uzņēmums, nu, teiksim, nav, teiksim, reģistrēts ārvalstīs, un vispār saimnieciskā darbība ir kaut kur ārvalstīs, un gal galā vispār nav skaidrs, kāpēc uzņēmumam ir vajadzīgs konts Latvijā vai kaut kādu finanšu pakalpojumu Latvijā. Tāpat arī īpašnieku struktūra, ja tur ir, teiksim, korporatīvā struktūra, uzņēmums virs uzņēmuma, vai nu tas ir tur tāda ļoti gara ķēde, vai arī tur tas viss ir tā samudžināts, tas arī var radīt jautājumu, nu, priekš, kam tas ir vajadzīgs, ar kādu nolūku un tā tālāk. Un gal galā, protams, ir kāda veida negatīva rakstura informācija ne tikai par pašu uzņēmumu, bet arī uzņēmumu tur galvenajiem sadarbības partneriem, atkal atgriežoties pie pārskaitījumiem tam, kas iet cauri kontiem, arī var attiecīgi izraisīt interesi, jo nu, loģiski, ka pat, ja pats uzņēmums ir, teiksim, tīrs un balts, bet sadarbojās ar tātad, nu, piegādātāju klienti, ir tur tādi ļoti interesanti, tas arī nu, attiecīgi rada risku, un jebkāda tur finanšu kustība rada papildus jautājumus. Un kas ir slaida apakšā, nu, gal galā visi šie riska faktori tur vienā vai citā formā, gal galā, tas ir tas, ko novērtē banka, tad izvērtē to visu kopumā un izveic, teiksim, riskos balstītu
novērtējumu, attiecīgi reaģējot uz visiem šiem identificētajiem riskiem un pieprasot, tad veicot papildus analīzi, pieprasot papildus informāciju, lai galu galā secinātu, saprastu secinātu, vai kaut kas šajā visā stāstā ir neparasts aizdomīgs, tur ziņojams, vai galu galā iespējams nesakrīt ar bankas risku apetīti. Galu galā, ja bankas stratēģija ir strādāt, piemēram, ar Latvijas uzņēmumiem, kas tur strādā tādās vai šādās nozarēs, varbūt tirgo preces pakalpojumus uz tādām vai šādām geogrāfijām, ne fakts, ka nu, banka spēs sniegt finanšu pakalpojumus atkal uzņēmumam, kas grib darīt kaut ko tur ļoti interesantu ar ļoti interesantiem sadarbības partneriem ļoti interesantās valstīs. Līdz ar ko to arī vajadzētu saprast, kad teiksim, no tādas stratēģijas un riska apetītes viedokļa varētu būt tā, ka uzņēmuma darbībā kā tādā nav nekādas, nu, teiksim, vainas, te pašā laikā šo te uzņēmumu, nu, ne katra banka būs gatava apkalpot, ņemot vērā, nu, attiecīgi, bankas risku stratēģiju, risku apetīti. Un varbūt nobeidzot tad tās 20 minūtes, tad ko tad ar šo visu darīt? Ja mēs runājam par Latvijas uzņēmumu vai mazu vidēju vai lielu, tad kādā veidā strādāt ar šo te, teiksim, banku vai tikpat labi citu AML likuma subjektu interesi, kā atbildēt uz informācijas pieprasījumiem, kā nodrošināt, ka šī sadarbība ir efektīva, Un nenoved pie, nu, kaut kādām tur negatīvām konsekvencēm. Un teiksim, viens no veidiem, kas sasaucās jau ar uzņēmumu, teiksim, ikdienu un uzņēmumu, nu, tādu normālo iekšējo kontrolas sistēmu un normālo darbību, ir tā saucamā trešo pušu riska vadība, jeb šo third party risk management, tātad pat ārpus visa šī te AML stāsta, uzņēmuma, teiksim, labākajās interesēs ir izveikt savu sadarbības partneru izvērtējumu, lai saprastu vai starp klientiem piegādātājiem nav kādas trešās puses, kas rada pašam uzņēmumam gan finanšu riskus, gan attiecīgi reputācijas riskus, kas tad atkal sasienās ar visu to naudas atmazgāšanas stāstu, proti, ja starp klientiem, galvenajiem klientiem, galvenajiem piegādātājiem ir attiecīgi trešās puses, kas ir ar nu, teiksim, neviennozīmīgu reputāciju, kas darbojās interesantās jurisdikcijās, pašu maksājumu kustība atkal ir nu, necaurspītīga un nesaprotama, un informācijas apjoms, kas varbūt ir pieejams par šiem sadarbības partneriem, ir nepilnīgs un tamlīdzīgi. Nu, tas atkal var veicināt uzņēmumam, teiksim, pārdomāt savu biznesa modeli, Un arī pārdomāt, vai nu tiešām šie sadarbības partneri, vai, teiksim, riski, ko rada šie sadarbības partneri, vai tie ir, teiksim, riski, ko uzņēmums grib uzņemties vispār, gan runājot par tādu normālu saimniecisko darbību, gan runājot tālāk par attiecīgu sadarbību ar bankām un citiem sadarbības partneriem. Un nu, te slaidā mēs redzam, nu, te, teiksim, to visu ciklu, sākot ar sadarbības uzsākšanu, izpēti, līguma izpildu, sadarbības izbeigšanu, daudz un dažādi, teiksim, soļi, kas ir tādi pietiekoši vienkārši praktiski, lai saprastu, kas tad ir tās trešās puses un izvērtētu risku. Un galu galā, tad, ja nu tā sagadās, kad, piemēram, banka vai kāds cits likuma subjekts kaut ko jautā par šo te sadarbības partneri, nu, tad, protams, tas ir ļoti viegli uzņēmam izvilkt ārā šo paciņu ar izpēti, analīzi, Un ļoti skaidri pateikt, mēs strādājam ar šo te klientu vai piegādātāju tur un tur, un mēs par šo te piegādātāju vai klientu zinām šādas lietas, un nu, mūsu ieskatā tur nekāda riska nav, piemēram. Vai arī mēs zinām, ka tur ir tāds un tāds risks, to mēs mazinām tur šādā veidā. Un atkal, varbūt dažiem uzņēmiem, kas strādā nu, ar tur milzīgiem klientiem, nu, es nezinu, IT izstrāde, tur, teiksim, tas, teiksim, tie, kas maksā, ir Google un Apple, nu, tad tas ir kaut kāds viens moments, ja tie ir atkal kaut kādi treideri Āfrikā vai Āzijā, nu, tad tas ir pavisam cits stāsts. Uz šīs notes, tad varbūt es arī apstāšos, jo 20 minūtes kā reizi ir pagājušas, un droši vien tad atvēršu to diskusiju, Edī, atpakaļ pie tevis.
Laimā, vai mēs pazaudējām Ediju? Tā, Ediju neredzu, bet es esmu šeit. Paldies liels, Jāni, par tiešām izsmeļošo prezentāciju. No manas puses uzreiz pirmā sajūta, skatoties jau pirmos slaidus un arī ikdienā strādājot ar šiem jautājumiem, tik daudz iesaistīto, tik daudz informācijas, ar kuru ikdienā jāstrādā, gan likums subjektu pusē, gan valsts pusē, gan klienta pusē. Vai ir kādas idejas, domas, priekšlikumi, tendences gal galā ne tikai pie mums, bet arī Eiropā, saprotot, ka nu, naudas atmazgāšana neapstājās pie vienas valsts robežām, par to, kā panākt, lai mēs nedaram lieku, lai nedaram dubultā un lai viss jēgpilni arī piepildītos, jo, domāju, arī uzņēmēji pārstāvi piekritīs, neret jau tā neapmierinātība nerodas tāpēc, ka tev kaut ko prasa, bet tāpēc, ka tev prasa vairāki un dubultā un trīskārši un par vienu un to pašu un no dažādiem griezumiem. Varbūt par šo ir kādas jaunas tendences, idejas, priekšlikumi. Paldies, Laima, es varbūt varu uzreiz tā mēģināt atbildēt no savas puses, un tad varbūt arī Jāni, tu vari piebilst. Tas koncepts, kad viss šī naudas atmazgāšanas problemātika vispār atbilstība kā tāda ir, kā saka, datubāžu problēma, šis koncepts klejo apkārt, nu, manuprāt, dekādes. Nu, tā, protams, jebkuram, kas kaut ko zina par šo jautājumu, liekas, nu, tātad dati, pārskaitījumi, informācija par uzņēmumiem, informācija par attiecīgi tur fiziskām personām, patiesā labuma guvējiem, kas ir tam apakšā, kad, ja mums tā visa informācija būtu vienā vietā pieejama tur vienlaicīgi, kā saka, reālajā laikā, tad te nekādas problēma vispār nebūtu, jo mēs visi zinātu visu vienmēr. Un droši vien tas galvenais iemesls, kāpēc tas viss mums šobrīd nav, ir, ka tas nav tik vienkārši šos te datus savākt, apkopot un parādīt gan no juridiskā viedokļa, nu, tātad runājot par dažādām valstīm, dažādām iestādēm, to kompetencēm, to pašu GDPR, jeb datu privātumu, un tā tālāk, un tā tālāk. Tā tad ir labi tur iemesli, kāpēc no juridiskās puses tas nav tik vienkārši. Otrkārt, no praktiskās, nu, tādas datu pieejamības, datu kvalitātes viedokļa, nu, skatoties tur dažādu valstu uzņēmumu reģistros, un es šeit nerunāju par Latviju, bet arī par citām Eiropas Savienības valstīm, un arī ne Eiropas Savienības valstīm, protams, ka tas datu pieejamības kvalitātes jautājums, nu, tas ir jautājums, kas tiks risināts tur vēl nākamās dekādas, jo fiziski tie dati nav. Viņi ir kaut kur, teiksim, hard copy dokumentos, bet viņi nav viegli pieejami, viegli analizējami, un tad tam pa virsu ir viss šīs te koordinācijas problēmas, un gal galā tas ir tas iemesls, kāpēc tas viss nav tik vienkārši šobrīd, un kāpēc ir šī te neefektivitāte, ka daudzas puses dara vienu un to pašu. Tā pašā laikā, protams, ka vairākās Eiropas Savienības valstīs, tā skaitā Latvijā, nu, ir daudz un dažādas iniciatīvas, kā šo te koordināciju uzlabot, kā panākt to, ka valsts pusē iestādes koordinē savā pusē un arī pat, teiksim, banku pusē arī, nu, informācijas apmaiņu koordināciju un tā tālāk. Bet es domāju, šis stāsts būs ļoti ilgs, garš un, nu, un tam ir labi iemesli. Paldies! Es pašā interesantākajā brīdī, kā jūs redzētu, kaut kas notiek ar internetu pašā interesantākajā brīdī, tā kā paldies Laimai un Jānim par to, ka pārņēmāt šeit stafeti. Es vēl, ņemot vairāk, mums vēl ir pēc grafika 3 minūtes, es pāradresēšu šo to, kas mums no slaido nāk iekšā Jāņa virzienā. Es nezinu, Jāni, vai tu pats redzi to slaido, bet tur ir jautājumi par fintechu specifiski, kurus es nezinu, vai tu vari ņemt vai neņemt, vai tas ir tavā pieredzē vai nē, bet es iesākšu ar varbūt, ka plašākiem, kas rezonē, varbūt arī ar to, ko jau Laima un Jānis teica, tādiem vidējā uzņēmēja tāda sajūta jautājumiem. Ja? Tātad Artūrs prasa, vai pareizi sapratām, ka uzņēmumi var paļauties kredītiesi tādas, ja viņas identificēs nevēlam partneri rīkosies un informēs par to arī uzņēmumu, ja? Kāda ir acīm redzot tevs, no tavas puses, ja? Tā sajūta, nu, cik
cik gludi tā mijiedarbība notiek. Ja tu teici jau, ka te ir virkne vēl aizvien izaicinājumu un jautājumu, bet nu, kāda ir tā tendence? Vai lēnām ir atraduši to ceļu viens pie otra kaut kādā kopsaucēja virzienā kredītēs tāds uzņēmums? Tas ir viens jautājums. Un jūsuprāt, Krista jautā, publiskās informācijas izpēt piemēram visiem klientiem neatkarīgi no riska līmeņa vai tikai paaugstināt augsta riska klientiem, jo patiešām acīm redzot tas jautājums daudziem uzņēmējiem, kuri vai pat biedrībām, ja, kā mēs redzējām te gada sākumā bija. Tātad organizācijas uzņēmumi, kuri nu, tā kā nesaredzēt un varbūt pat nekvalificējas kā jeb kādā veidā paaugstināt riska spēlētāji, bet nu, viņi arī dabū šo, teiksim, iziet cauri tai mašinērijai vai vismaz arī nu, viņu kaut kā dzīve tiek apgrūtināta. Kāda ir tā tendence? Vai šis ir kaut kas tāds, kas nu, tā kā normalizējas, atrod, vai kāda ir tā sajūta, Jāni? Paldies, Edīt. Tad divi jautājumi sastarpēji saistīti. Varbūt sākot ar to pirmo, vai kredītiestāde banka, nu, tur tā kā obligāti sniegs detalizētu feedbacku attiecīgi par uzņēmumu sadarbības partneriem un tā tālāk. Nu, tiešā veidā droši vien jau, ka nē, jo nu, gal galā no tāda ziņošanas viedokļa, protams, ka par ziņošanu nu, informāciju nekādai citai trešai pusē netiek sniegta, tai skaitā loģiski, ka arī pašam klientam, pašam uzņēmumam nē. Tai pašā laikā, nu, protams, ka bankas jautājumi par kaut ko, par darījumu vai sadarbības partneri vai nu, kādu tur, nezinu, līdzekļu izcelsmi un tā. Protams, ka šie te jautājumi jau, nu, tā kā suģestē, kurā virzienā tur būtu jāpaskatās, jo nu, šie te jautājumi nav totāli nejauši, pat ja tā varētu likties. Nu, ir vienmēr kāds iemesls, kāpēc banka kaut ko jautā, un šis te jautājums pats par sevi var būt nu, tāds kā trigeris tur papētīt tālāk, par ko ir runa, un ja tas jautājums atkārtojās, nu, tad varbūt tas rāda, ka šajā virzienā vajadzētu parakt. Bet ejot varbūt plašāk pie sadarbības kā tādas, es teiktu, ka kopumā, nu, teiksim, atkarībā no uzņēmuma, nu, atkal brieduma līmeņa kapacitātes uzņēmumam būtu jāsaprot, kas ir tas bankas pienākums, fokus un nu, teiksim, aktivitāšu kopums. Un vislabākā stratēģija būtu varēt uzreiz visu ātri parādīt, uzrādīt attiecībā uz, teiksim, galvenajiem sadarbības partneriem. Nu, teiksim, attiecībā uz pašu uzņēmumu un uzņēmuma attiecīgi patiesā labuma guvējiem korporatīvo struktūru un tamlīdzīgi, lai tur nekādi jautājumi nav attiecībā savukārt uz sadarbības partneriem. Šis te riskos balstītā pieeja paredzētu, ka nav tā, ka tagad ir jārok cauri visi klienti, visi piegādātāji, bet drīzāk, kas ir tie lielākie būtiskākie, otrkārt, kur starp viņiem varbūt iezīmējās, nu, atkal kāds no šiem te visiem riska indikatoriem, vai tur tā ir interesanta geogrāfija, vai tas ir kaut kāda veida negatīva tur, publicitāte un tā tālāk. Ne fakts, ka visus no šiem indikatoriem uzņēmumam būs tur tā viegli atrast un tā, bet es teiktu tā, jo lielāku iniciatīvu izrāda uzņēmums no savas puses un, nu, tā kā burtiski uzrāda, re, kas mums ir, re, ko mēs daram, jo bankā ir lielāks komforts, ka uzņēmums, nu, atkal, nu, zina, ko dara, zina, ar ko strādā, saprot, ko dara un grib šīs lietas sakārtot. Kaut kā tā. Paldies, Jāni. Mūsu laiks ir izcējis. Es otram Jānim un Laimai prasu, vai mēs laižam kauliņu Jāni prom, vai vēl kaut ko ātri uzdodam? Es labprāt vienu pavisam ātru jautājumu. Jānis runāja par bankas risku apetīti. Un Jāni, kā tavuprāt, teiksim, tādu pēdējo nu, 5-7 gadu laikā, kā ir pamainījusies tā kopējā tendence, nu, Latvijas banku sfērā tieši attiecībā uz risku apetīti, un kā tev šķiet tas, ko uzņēmums signalizē, kad, nu, teiksim, ka tā sajūta ir tāda, ka kopējā bankas risku apetīte ir krietni šeit Latvijā mazinājusies, un tas arī ietekmē varbūt iespējas attīstīt kaut kādus biznesu, kur gala galā tomēr varbūt Latvijas vietā izvēlās citus tirgus, kur bankām ir lielāka risku apetīte. Līdz ar to tas jautājums par to, kā tu redzējāt to kopējo temperatūru risku apetītē pēdējo gadu laikā un kāda varbūt ir tā ietekme, ja tā riska aptīta ir tiešām kritiski zema, kāda ir tā kopējā ietekme uz tavu saimniecību?
Paldies, Jāni. Super, super jautājums un nebūtu ne vienkārši. Varbūt sākot ar tādu plašāku apgalvojumu, nu, viennozīmīgi kopumā šīta visa ārējā iekšējā spiediena apņemšanās un tā tālāk rezultātā viennozīmīgi viss banku sektors pārdomā savu riska stratēģiju, riska apetīti, un aizvien tā apetīte, nu, kā reiz samazinās virzienā, tā apetīte ir aizvien mazāk strādāt ar uzņēmumiem, kuriem nav skaidra sasaiste ar Baltiju, nu, ar Latviju vai Baltiju. Ja uzņēmums var demonstrēt, nu, kāpēc šim uzņēmumam vajag kontu Latvijā, ja, kas ir tā saimnieciskā darbība, kas notiek Latvijā, vai vispār kāda ir saikne ar Latviju, tad es domāju, ka nu, kopumā ar to var strādāt, nu, ka tas ir virziens. Un tas varbūt ir tāds pirmais lielais. Un pretējā virzienā, ja tā saikne nav, nu, tad tur ļoti grūti ir kaut ko darīt. Bet varbūt tālāk, runājot jau par nozarēm un kā tu minēji šo te kaut kādu tautsaimniecības stratēģiju, jeb kāda veida lēmums specializēties kaut kādā nozarē, nu, vai tie ir mūsu kaimiņi Lietuva un fintech, vai mūsu kaimiņi Igaunija un varbūt nu, kaut kādā ziņā virtuāli aktīvi, kripto aktīvi un tamlīdzīgi, jeb kāds šāds virziens, nu, tam ir kaut kādas konsekvences tādā nozīmē, ka protams, uzņemties jeb kādu risku iet interesantā nozarē, vai tā ir e-komercija, vai tas, vai šis, tam visam ir konsekvences, un man liekas, būtu korekti teikt, ka ne katra banka ar to grib nodarboties. Pavisam vienkāršā valodā. Es teiktu, ka nu, ir banku kopums, kas grib nodarboties nu, tiešām ar Latvijas, Baltijas vietējiem uzņēmumiem, un tur varbūt tā tematika ir eksports, un varbūt nu, sad, nu, teiksim, globālais bizness, un tad varbūt ir bankas, kas nodarbojās ar nu, teiksim, nišas nozarēm vai kaut kādām tā kā nišas virzieniem, Un šajos tad tās bankas uzkrāja kompetenci un attiecīgi tad spēja pamatot, nu, kad ar to ir iespējams strādāt. Bet cerēt, ka visas bankas darīs pilnīgi visu, ejot uz priekšu, droši vien nebūtu saprātīgi, jo galā tas ir ļoti dārgi. Un nu, tas vienkārši nav tas, ar ko nodarbojās visas finanšu iestādes. Ja tas atbildi. Paldies, Jāni. Mēs esam nedaudz pārvilkuši laiku, bet man šķiet, ka bija to vērts patiešām pasmelties no tavu zināšanu vācelīts. Paldies visiem, kuri slaido mums jautājums iesūtīja. Turpiniet to darīt. Adresēsim to kādam citam. Šeit Anna ir ļoti liela interese par fintech. Diemžēl tagad mēs to nepaspēsim izrunāt, bet diena ir gara. Un būs vēl virkne, man šķiet, runātāji, kuri pat būs specializētāki fintech aspektos. Līdz ar to, slaido lūdzu, turpiniet piedalīties prieks par to, ka tur ir aktivitāte, tā turpinām. Jānim sakam paldies un uz redzēšanos. Paldies, paldies visiem. Un mūsu nākamais runātājs ir Gundars Bērziņš, kurš pārstāv Latvijas universitāti, kā jūs. Es domāju, Bērziņa kunga pazīstat diezgan labi vidē, biznesa un vadības un ekonomikas fakultātē. Gunda, jums vārds, tās pašas 20 plus minūtes, un tad mēs, Jānis un Laima un es un cilvēki, kuri skatās, arī acīm redzot adresēsim jums jautājumu. Cerams, ka pāris minūtes tam paliks. Gunda, lūdzu, par arī turpinām sarunu par riskiem, acīm redzot, vai ne? Jā, labdien visiem, un man šodien ir liels prieks par to, ka šeit ir savā sanākuši kopā pie šiem ekrāniem cilvēki, kas domā par biznesu, cilvēki, kas domā par ekonomiku, cilvēki, kas domā par finansēm un finanšu kontroli. Un mans uzdevums šodien ir salikt šo vienu bildi kopā, kā ekonomiskā attīstība, kā uzņēmējdarbības mūsdienu tendences, kā uzņēmēji pieņem lēmumus, kā skatās uz risku un kā kopīgi tas viss ietekmē mūsu labklājību. Tas ir, es uzskatu par savu šo galvenu uzdevumu, līdz ar to, par to būs runa. Es šodien nerunāšu par to, kāda ir, teiksim, uzņēmēji, teiksim, uzvedības ekonomikas, nerunāšu par racionālu lēmumu pieņemšanu sistēmu. Es runāšu par lēmumu
pieņemšanas sistēma, kas izriet tikai no faktiski viena aspekta no risku analīzes viedokļa. Un otra lieta, ko es gribētu teikt, ka mūsu labklājība ir atkarīga kā reize no tā, vai ir biznesa vai nav. Un par to mēs šodien arī parunāsim. Un, teiksim, ko es labprāt gribētu, lai jūs no šīs prezentācijas paņemtu līdzi, kā Bajārs kundze teica, ir tas, kā notiek šie miedarbība un lēmumu pieņemšanā. Miedarbības ar biznesu un ekonomiku. Un sākšu ar mūsu tradicionālo, ļoti visiem labi zināmo ideju par ekonomiku, kur ir neierobežot cilvēku vajadzības un absolūti ierobežot resursus. Šis ir viens no iemesliem, kāpēc ekonomika vēl ar vienu nav atradusi unikālo risinājumu, jo šim uzdevumam principā nav risinājumu, jo vajadzības vienmēr ir lielākas nekā resursi. Un no klasiskās ekonomikas, austriešu ekonomikas, Keynes, visi lielie domātāji, Friedmans, visi ir mēģinājuši risināt šo vienu problēmu. Kā tad salikt šo cilvēku vajadzību un resursu, cilvēku neierobežotās vajadzības un ierobežotos resursus kopā. Un kurš ir šis labākais variants? Un tad mēs nonākam pie ražošanas resursiem vai ražošanas faktoriem, kur zeme darbs kapitāls, kur zeme faktiski apraksta visus resursus. Darbs tas ir visu mūsu cilvēku darbs plus uzņēmēja spēja un kapitāls. Un kas tad var šos visus salikt kopā? Un ko mēs arī secinām, ka to var izdarīt īstenībā tikai uzņēmēji. Ir vesela rinda valstu, kas ir mēģinājušas to izdarīt un uzskata, ka valsts to var izdarīt labāk uzņēmējiem. Tomēr nākušos slaidos es jums parādīšu īstenībā, kāpēc valsts to īsti nevar izdarīt. Un mums nav citu izēju, kā atrast tikai cilvēkus, kas ir gatavi apvienot šos faktorus, lai nodrošinātu gan cilvēku vajadzības, gan to darīt pietiekoši efektīvi, lai mums nebūtu nepārtrauktas resursu nepietiekami. Bet mēs ejam tālāk par ekonomiku, un ko jūs šeit redzat? Jūs redzat mūsu labklājības formulu. Tā ir IKP formula, mēs par IKP runājam daudz. IKP ir, nav ideāls risinājums labklājības mērīšanai, tomēr cita labāka mums šobrīd nav. Un šajā IKP formulā mums ir dažas lietas. Mums ir publiskās privātās investīcijas, mums ir eksports, mums ir patēriņš. Šobrīd, kas notiek valstī, šobrīd valsts, uz budžeta izdevumu rēķinu, faktiski uz parādu pieauguma rēķina, veicina patēriņu, faktiski dod naudu cilvēkiem, patēriņš veicinās, veic publiskās investīcijas, un tas ir iemesls, kāpēc IKP mums nekrīt tik strauji, cik krīt ekonomika. Ļoti vienkārši. Tomēr tas, kā jūs labi saprotat, nav ilgspējīgi, tāpēc, ka valsts parāda pieaugums faktiski samazinās ilgtermiņā mūsu labklājību. Mums ir nepieciešams šo valsts publiskās investīcijas, pārvērst par privātām investīcijām, kas savukārt nodrošinās eksportu un darba vietas, iedzīvotājiem, darbiniekiem, kuri savukārt veicinās patēriņu. Tā tas viss saiet kopā, un mēs runāsim šodien tieši par šo faktiski vienu ļoti konkrētu lietu, kā aizstāt publiskās investīcijas uz privātajām investīcijām. Un gan iepriekšējais runātājs, gan viss šī diena faktiski ir par to, ko tad tas īsti nozīmē. Pirms mēs ejam uz priekšu, es parādīšu vēl vienu slaidu. Mēs visi gribam, lai mūsu uzņēmumi būtu konkurētspējīgi, lai mums būtu eksportspējīgi, mums būtu darba vietas, mums būtu nodokļi, ieņēmumi. Tomēr, kas rada to visu? Un ko es gribētu teikt, ka mūsdienās tas, kas to rada, ir mainījies. Ja agrāk pietika saražot lēti produkciju, lētu kvalitīvu produkciju, mēs viņu varējām eksportēt, un rezultātā mums radās konkurētspēja, bija eksportspēja, bija darba vietas nodokļi, un valsts varēja normāli attīstīties, iedzīvotāji bija salīdzinošā labklājība. Tad mūsdienās ar to nepietiek, ir sevišķi tādai valstī kā Latvija. Mums nepieciešama produktivitāte, tas nozīmē ne tikai spēt saražot daudz, bet spēt saražot tā, lai mēs varētu pārdot šo produkciju arī pietiekuši dārgi, lai mēs nebūtu nepārtrauktā konkurētspējas situācijā. Mums ir nepieciešama inovācijas. Un inovācijas ir tas, kas mūs izceļ uz kādu brīdi no konkurences, absolūtas konkurences stāvokļa. Mums ir nepieciešama produktu sarežģītība, jo tikai sarežģītos produktos mēs faktiski varam iegūt produkciju ar augstu pievienoto vērtību. Un tagad es uzdošu jautājumu, pats uz viņu atbildēšu, kāpēc valsts nav labākais tieši
nu, šīs, varētu tā teikt, investors un uzņēmējdarbības attīstītājs. Un iemesls ir ļoti vienkārši. Valsts nestrādā pilnā konkurences situācijā. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē to, ka produktivitāti ir ļoti grūti sasniegt, jo produktivitāte rodas tad, ja mums ir zināma konkurence. Inovācijas ir faktiski visā pasaulē valsts uzņēmuma atpaliek inovāciju jomā, jo inovācija ir saistīta ar risku. Savukārt mēs ļoti labi zinām, ka valsts, mēs kā sabiedrība netolerējam to, ja valsts uzņēmumi arī cieš zaudējumus, tāpēc, ka ir riskējuši. Bet nevar riskēt, nevar būt inovācijas, ja tur nav riska. Un produktu sarežģītība, tur valstī citreiz ir arī viss kārtībā, bet tas ir daudz, nu teiksim tā, tur jāveido klāsts. Tas ir mūsdienu faktiski ļoti produktīvas ekonomikas pamata elementi. Ja mēs ejam uz priekšu, mēs nonākam pie jēdzieniem, par kuriem mēs šodien runājām, tomēr es gribētu, lai mēs par viņiem vēlreiz saprotam tiešām, ko mēs ar viņiem saprotam un domājam. Ir trīs lielas tādi jēdzieni, kas ir jāsaprot. Ir nenoteiktība, noteiktības stāvoklis un riska stāvoklis. Un katram šim ir cita definīcija. Nenoteiktība ir tad, ka mums nav skaidrības par alternatīvām un nosacījumiem katrai šī alternatīvai un rezultātā mēs nevaram īsti pateikt, cik liels risks teorētiski pie absolūts nenoteiktības bezgalīgs risks. Un tas ir tas, ko arī iepriekšējais runātājs runāja, ja mēs neko nezinām par klientiem un mums, mēs nezinām, kā mūs īsti kontrolēs, tad risks gandrīz ir bezgalīgs. Noteiktības stāvoklis, kad mēs to visu zinām, mums viss ir sakārtots, mēs zinām katru alternatīvu un visas nosacījumus katrai alternatīvai un katram lēmumam. Šādu stāvokli ļoti reti, bet viņam jau ir iegūt, viņš ir ļoti dārgs. Un ir riska stāvoklis, kad mēs zinām alternatīvas, mēs zinām nosacījumus alternatīvas, mēs varam pateikt riska līmeni vai varbūtību, ka šī alternatīva iestās. Un ar to atšķirās šie jēdzieni, un no šī jēdziena loģikas mēs arī skatāmies tālāk uz mūsu pamata jautājumiem. Un kā uz to skatās uzņēmēji, lai mēs saprastu, ar ko tad atšķirās uzņēmēji no parastiem cilvēkiem? Faktiski ar divām pētnieciski pierādītām īpašību kopām, vai raksturu iezīmēm, spēju uzņemties risku un kontrolas lokus. Tātad uzņēmējiem vidē ir augstāka riska uzņemšanās tolerance. Viņus šo skatās, ja es saprotu riskus, es esmu gatavs viņus uzņemties, jo esmu gatavs iegūt lielāku iegūmu. Un otrs faktors ir kontrols locus vai locus of control, kā angliski saka. Tas ir apzināšanās, ka neatkarīgi no situācijas to varēšu risināt. Un tad ir, protams, tradicionālās īpašības, kas nodrošina kopumā panākums. Tas ir apzinīgums, mērķorientācija, darbspējas un zināšanas IQ. Bet tas ir vajadzīgs visām nozarēm. Un tagad mēs nonākam pie pamata jautājuma, kā tad cilvēki pieņem lēmumu. Un tas modelis īstenībā ir ļoti vienkāršs, ja mēs skatāmies no riska viedokļa. Vienā rokā mums ir riski, un otrā rokā mums ir derīgums. Un ja šī risku attiecība atbilst mūsu risku apetītē, mēs sakam jā, ja risku apetīte neatbilst mūsu risku, teiksim tā, šī attiecība nav atbilstoša, mēs sakam nē. Un tad ir izvēlēja, un tad mēs katru no mūsu iespējamām izvēlēm šādi izvērtējam un sakam, ir tirgus riski, juridiskie riski, finanšu riski, strateģiskie riski, vai tur ir strateģija, vai atbilst mūsu zināšanām, mērķiem un vai peļņai. Tas ir tas pamata modelis, bet kā tas izskatās praktiski? Praktiski tas izskatās šādi. Mēs uzliekam iespējamo peļņu laika vienībā un investīcijas, kā maksimālo risku, cik mēs esam gatavi riskēt. Un ko mēs zinām? Mēs zinām, ka peļņa laika vienībā īstenībā ir nenoteiktība. Un ar šo arī atšķirās mūsu uzņēmējas spējas, ka tie cilvēki, kas tiešām zina un saprot biznesu, viņi no šīs nenoteiktības daudz labāk var pāriet uz noteiktību, tieši peļņas sadaļa. Tomēr otra sadaļa ir investīcijas, kurā ir daļēja nenoteiktība. Un daļēji nenoteiktība faktiski nosaka maksimālo risku. Cik mēs investējam, lai pieņemtu lēmumu, ka tiešām mēs to daram? Cik ir jābūt šim riska līmenim? Un šī formula nāk no finanšu sektora, un finanšu sektora šim koeficientam jābūt lielākam par 2. Tātad 2 reizes pret mūsu naudu būtu
jābūt ienākumam, lai cilvēki sāktu domāt, ka to ir vērts darīt. Un ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka mūsu pašu fiziski, mūsu nauda ir ļoti dārga. Tāpēc mēs piesaistām banku, bankas ar daudz zemākiem procentiem, mēs piesaistām partnerus, mēs veidojam partneru attiecības, mēģinām dabūt garantijas tā, lai šo investīciju apjomu samazinātu tik maz, bet peļņas apjoms samazinātos mūsu daļa peļņā, samazinātos neproporcionāli mazāk. Tas ir tā pamatlieta, ko dara uzņēmē. Tātad vienu samazina neproporcionāli daudz, otru neproporcionāli mazāk. Tā rezultātā iegūstot šo attiecību laika vienībā vismaz divi. Un tad viņi pieņem lēmumu jā. Ja nav šī attiecība divi, tad lēmums ir nē. Un ja mēs skatāmies uz investīcijām un risku šādi, tad mēs daudz labāk saprotam, kāpēc Latvijā investīcijas ārējās ir ievērojami mazāk, kāpēc Latvijā ir uzņēmumi divreiz sliktāk kapitalizēti nekā Igaunijā, piemēram. Jo uzliekot, šeit ar lielu lomu spēlē valdība, ja uzliekot faktiski, teiksim, dažādus ierobežojumus un garantijas prasības uzņēmējiem par to, ka viņi atbild ar visu savu mantu bezgalīgi. Kas nozīmē? Tas nozīmē, ka iestājas bezgalīgi liels risks. Tādā veidā peļņai arī jābūt ļoti lielai. Ja mēs jo lielākas prasības mēs uzliksim uz uzņēmējiem, ja viņi prasīs lielāku peļņu, vai izvēlēsies citu valsti, kurā investē. Un tāpēc riskam, apjomam, kādu mēs radam, ir ļoti cieši sakarība ar to, vai būs Latvijā investīcijas vai nebūs. Un vēl jāatcerās, ka SIA, piemēram, sabiedrība ierobežot atbildību ir radīta tieši tāpēc visā pasaulē. Un tā bija tā ideja, kāpēc tika radīta šī sistēma, kad uzņēmēji ir ierobežota atbildība. Ja viņam ir bezgalīga atbildība, risks ir bezgalīgs, un viņi neinvestē. Un tā ir, un tas to būtu jāsaprot visiem tiem, kas rada likumdošanu, jo, ja mēs radīsim bezgalību risku, investīciju varbūtība ir salīdzinoši neliela. Kuru uzņēmēji meklē atbildes šiem jautājumiem? Viņi meklē konkurences vidē, politiskā vidē, ekonomiskā, sociālā, tehnoloģiskā, juridiskā un ekoloģiskā vidē. Tur viņi meklē atbildes, cik būs liels risks. Šodien mēs to nepaskatīsim, ja mums nav tik daudz laika, mēs apskatīsim ļoti īsti tikai trīs no šiem rādītājiem. Konkurences vidas tendences pasaulē. Un šeit ir jāatšķirās, ka konkurence pasaulē šobrīd būtiski atšķiras globālā no lokālās. To, ko mēs varam kontrolēt savā mazajā vidē, ir pilnīgi kaut kas cits, kas notiek globālajā konkurence pasaulē. Otra lieta – dominē digitālā vide un būtiski palielinās tirgus koncentrācija. To mēs redzam reklāmas nozarē, televīzijas, vispārējā faktiski. Šobrīd reklāmas galvenais noņēmējs Latvijā ir Google un Facebook, nevis agrākie aģenti, kas to visu izplatīja. Un šī koncentrācija nozīmē, ka biznesa vide mainās, un mēs nevaram strādāt bez šiem lielajiem konceptiem. Ir digitalizācija un ekoloģiski saistīts regulējums. Būtiski ierobežos potenciāli, būtiski ierobežos konkurenci. Konkurence vairākās nozarēs uzliekot dažādus tarifus. Šie visi ir riski priekš uzņēmumiem. Vēl ir tāds interesanti lieta, ka valsts faktiski mūsdienās ir kļuvis par ļoti aktīvu aģentu savu uzņēmumu labklājības veicināšanu. Pētniecības atbalsts. iPhone'ā ir laikam 130 patenti, ko atmaksājas valsts. Tesla ir līdzīgi, tur finansējums iet caur militāro sektoru, bet viņš pēc tam viss nonāk. Pieņemsim privātā sektora un palīk pie tiem uzņēmumiem, kas to radījuši. Farmācijas nozarē lielākā daļa pētniecības tik finansēta no valsts, kas pēc tam tiek, teiksim, kapitalizēt uzņēmumus. Ja mūsu valsts to nedara, tad mums nav priekšrocību šajā jomā. Ir nozara struktūrās atbalsts. Ļoti labi redzējām pandēmijas laikā, kā Vācija ļoti sistemātiski atbalstīja visu savu autorūpniecību, izmantojot šo atbalstu, kas bija pandēmijas. Pirmais pasūtījums veicēja. Skaidrs, valsts var būt pirmais pasūtījums ļoti sarežģītiem projektiem, riskantiem projektiem. Finanšu garantijas, risku uzņemšanās, kapitāla izmaksas, konkurētspēja. Ķīna, piemēram, strateģiski dod naudu uzņēmiem, lai viņi ietu tirgu. Un saka, jā, ņemiet, dariet, mēs finansēsim. Rezultātā konkurences, līdztiesīga konkurence nav viennozīmīgs jautājums. Politiskās vidas riski, ģeopolitika, starpvalstu jurisprudence, milzīgs izaicinājums. Arī palielina risku.
valstīm būtiski papieaug parādu sloks. Kā tas tiks risināts nākotnē, nezinām, bet tas var novest pie tā, ka šīs valsts atbalsts sistēmas var samazināties. Un likumdošana, ko uzņēmēji vienmēr skatās, likumdošanā, jo vairāk mēs regulēsim procesu un atbildību pārvirzīsim no investoriem, teiksim, ārējiem investoriem, uzliksim viņu uz uzņēmēju, jo varbūtība, ka kāds riskēs un veikšu uzņēmēju tieši šeit, ir mazāk. Un to būtu svarīgi atcerēties. Sociālās vides tendences. Un šī ir tā vide, kurā uzņēmēji mēģina saprast, vai kur ir jaunās biznesa idejas, kas ir jaunās tendences, jo tas ir demografs, normas, paražas, iedzīvotāja vērtības sistēma, mode. Un kas tur ir noticis? Ir globāla ietekme, ir tehnoloģija ietekme, un tie, kas to noķer, šo globālās tendences un tehnoloģija, tie būs pirmie, kas faktiski uzvarēs. Tāpēc, ko uzņēmēji dara, viņi šo jaunos tirgus riskus minimizē, atrodot šīs jaunās tendences un viņās arī startē riskējot. Pandēmija īstenībā ir radījusi veselu rindu jaunas inovācijas un iespējas, jo mēs to universālo pamatu ienākumu esam notestējuši pandēmijas laikā. Ļoti interesanti. Un veselu rindu cilvēku, kas agrāk, tagad ir, viņiem nav ko darīt, bet valsts viņiem maksā. Un ir radījusi veselu rindu inovācijas un iespējas cilvēkiem izdomāt jaunas biznesa iespējas. Un tehnoloģijas savukārt to ir padarījuši iespējams, teiksim, mērogot visā pasaulē. Tā kā šis ir ļoti interesants laiks. Ir mainījušies mūsu paradumi no klientiem uz biznesu un biznesu uz biznesu. Iepirkuma paradumi ir mainījušies. Viņi droši vien paliks. Atālinātais darbs ir droši vien paliks ap vismaz 20%. Un zaļā domāšana ir tas, kas būs. Un tie, kas mēs sapratīju šīs tendences, strādās daudz labāk. Un galvenais secinājums, to tas arī beidzu. Kas veicina uzņēmējdarbību? Atdevis derīguma atbilstoša attiecība. Zemes uzņēmējas riska līmenis investīciju sadaļā. Mēs nevaram samazināt riska līmeni uzņēmējiem tirgus sadaļā, jo tādā veidā mēs kropļosim konkurenci, vai arī atstāsim strādāt to zombiju uzņēmumus, kuri nav kvalificēti darbam šajos jaunos apstākļos, bet mēs ar valsts palīdzību varam samazināt investīciju risku. Un tādā veidā veicinot uzņēmējdarbību. Valsts loma kopumā pieaug konkurences sekmēšanā, tas ir ļoti, ļoti redzams, un šobrīd arī pandēmija ļoti lieliski parādīja, ka bez valsts atbalsta veselu rindu uzņēmēji vienkārši veiktu pastāvēt, nekavēties. Mēs pat robežām vienu brīdi nevarējām pārvest preces, ja nebūtu valsts atbalsta. Tā kā valsts loma mūsdienās īstenībā pieaug un izskatās, ka vēl vairāk pieaug. Vietējā tirgo konkurence ir viegli regulēt globāli, faktiski nav iespējams. Un galvenais, ko es gribētu uzsmēt, ka mūsu domāšanas kļūda, un es tiešām gribētu teikt, gan arī politiķu, gan regulātoru, jomā ir pieņēmums, ka uzņēmējiem nav izvēles. Mēs izdarīsim jebko, un viņi darīs tā, kā mēs teicām. Tas ir naivs, es atvainojos secinājums. Tā nebūs. Uzņēmējiem ir izvēles, un izvēles balstīt šajos risku atdevis attiecībās, un jo vairāk mēs iegūsim zināšanas, jo vairāk iespēja, ka viņi izvēlēsies kaut kur strādāt. Citur. Jā. Un pats pēdējais slaids es gribētu noslēgt un pateikt jums paldies par to, ka ar Pītera Drakera citātu, ka lēmumi nav jau būtiski, viņi ir varēja būt ļoti pareizi lēmumi, bet mainoties mērķiem un nosacījumiem, ļoti pareizi lēmumi var kļūt arī nepareizi, vienkārši cita situācija. Vēlreiz visiem liels paldies par to, ka jums ir interese kā strādā ekonomika, kā strādā regulācija un kā strādā uzņēmumi, kas nodrošinās mūsu kopējo labklājību. Gunnar, paldies liels par šo. Tāds visaptverošs ieskats tajā tematā, par kuru mēs runājam, jo stāsts patiešām ir par to, kā nodrošināt vidi, kurā ir vai veicināt vidi, kurā ir pareizais īpatsvars, ja, starp risku slogu un kaut kādu atdevis iespējamību. Ja. Laima, Jāni, mums ir apmēram 3-4-5 minūtes, ko mēs varam adresēt. Jānis, pirmais ieslēdz mikrofonu, lūdzu. Jā, liels paldies Bērziņa kungam par prezentāciju. Tiešām bija liels prieks skatīties, un tas patiesībā arī tas virziens, par kuru es šķiet pēdējā pagājušā runātāja jautājumā pieskāros, tas arī ļoti daudz arī izkristalizējās šajā prezentācijā. Līdz ar to tas virziens no uzņēmēja puses, ap to, principā, pilnīgi skaidrs un arī atbalstāms.
Tas, ko Bērziņa kungam gribējās uzjautāt, kā jūsuprāt, kas varbūt ir tās konkrētās lietas, ko tad, nu, saprot, ka no tā jūsu redzējuma tad, nu, jāskatās, kā izbalansēt, nu, tādu no netīrās naudas tīru sistēmu, kur nebremzē tautsaimniecības attīstību un to varētu panākt ar kaut kādiem valsts stimuliem, konkrēti spējas priekšrocību pieejamībai, varbūt citos lauciņos, kas varbūt ir tie konkrētie soļi no tāda, nu, šā brīža skatījuma, vai tā ir, jā, teiksim, nodokļu politika, vai tas ir kaut kāds, teiksim, vairāk skats uz, nu, inovācijām. To nedaudz noķērām, bet tāds, jā, varbūt konkrētais redzējums. Inovāciju atbalsts, kā es tev teicu, šī sadarbības starp, piemēram, zinātnes pētnieciskajām institūcijām, kurās tiek izstrādāt, nu, teiksim, inovācijas un padarīt vienkāršāku šo inovāciju pārnes uz uzņēmumiem. Un savukārt uzņēmumiem padarīt ļoti vienkāršu pētniecisko savus pētniecības pārnes uz pētnieciskām institūcijām. Tas ir tas inovācijas sadaļā, jo, kā jau teicu, mūsdienās faktiski nodrošināt pilnvērtīgu pētniecību uzņēmumu līmenī pie tiem apjomiem, kādi ir Latvijā, gandrīz nav iespējams. Nu, nu, būsim godīgi, tas ir nenormāli dārgi veikt jauna, pilnīgi jaunas sistēmiskas izstrādes. Jaunas sistēmiskas izstrādes. Bet, ko es gribētu, galvenais, ko es gribētu uzsvērt, ir tas, ka tajā atbildības jomā mums ir jāsaprot, ka uzliekot maksimālu regulējumu un pilnu atbildību par visiem personas līdzekļiem visu mūžu garumā uz uzņēmēju, cerēt, ka kāds te Latvijā investēs, ir, nu, teiksim tā, naivi, jo kā jau es teicu, no šīs formulas izriet, ka tas ir bezgalīgs risks cilvēkam, kas nodarbojas ar uzņēmējdarbību. Neierobežots risks. Neierobežots risks apstākļos cilvēki nepieņem pozitīvus lēmumus, ja nav milzīga peļņa. Tas tas, ko es mēģināju pateikt. Un vēlreiz atkārtoju. Pasaulē, SIA vai uzņēmumi ar ierobežu atbildi izveidots tieši tā šī iemesla dēļ, lai veicinātu uzņēmējdarbību, jo citādi nav labklājības. Tā, nu tā būtu mana atbilde. Laima? Vai tev ir kaut kas? Man ir viens, bet tāds pasmaks. Es viņu gribēju beigām pataupīt. Labi, nu nezinu, vai mans būs viegls vai pasmagāks. Man ar liels paldies arī no mūsu puses. Man liekas, principā no šādas perspektīvas uz AML izaicinājumiem mēs esam diezgan maz īstenībā varbūt pat nepietiekoši raudzījušies. Tas arī bija viens no šīs dienas semināra mērķiem. Paraudzīties uz šo jautājumu krietni plašāk nekā tas ir darīts, jo tādā veidā mēs iespējams varam rast atbildes uz tiem jautājumiem, kur mēs viņus izmisīgi meklējam, bet nekāda neizdodas. Varbūt tāds īsts nelielais papildus komentārs no manas puses. Nu, saprotams, ka arī banka ir uzņēmējs, arī banka darbojas uzņēmēja darbības vidē un arī uz viņu attiec šie tātad šodien minētie gan riska tolerances, gan kontrolas aspekti. Un jau pieminējāt disbalansu, vai šajā gadījumā un kā īsti strādāt ar situāciju, kurā risks, ko principā var uzņemties viens konkrēts sektors ir disbalansā ar pārējiem, kuriem ir noteikti diezgan līdzvērtīga prasība, taču kontrole, sodi un šī uzraudzība ir krietni mazāka. Proti, attiecībā tieši uz AML prasību ievērošanu, domāju, galvenokārt priekšplānā ir izvirzījošās kredīti iestādes, finanšu iestādes, ņemot vērā, protams, arī to, ka pakalpojumi ir augstāka riska un var tikt pastiprināt, izmantot naudas atmazgāšanā, taču kā darboties uzņēmumam, kurš atrodas šāda veida riska tā kā disbalansa situācijā, ko varbūt teorija par to runā. Tā arī par to runā to, ka mums jāiet nevis ir tajā noteiktības līmenī, kas bija tāds atcerēties tie trīs rādītāji. Tas ir noteikti, teiksim, tā, maksimāli palielināt noteiktību banku sektoru. Bet iet virzienā, kas saucās risku vadības virzienā, kur mēs pasakam, ka ja risks no šiem darījuma apjomiem ir minimāls, atbilstoši citiem pilnīgi kritērijiem, tad mēs šo atbildību varam pārlikt un pateikt, jā, ja jūs redzat, ka nav iestājušies tie milzīgie riski, tas nav būtiski, darījuma apjomi nav būtiski, vai arī šo nodalīt nost un pateikt, ka šis nav riskantā sadara. Tātad nodalīt, teiksim, pieļaujamo riska līmeni un strādāt ar pieļaujamo riska līmeni,
atsevišķi no absolūtas noteiktības, kur ir gan arī zero riska tolerance. Un to jābūt ir vienkārši rādītāju vai regulējumu sistēmai, kurā tas ir precīzi pateikts, kā tiek nenoteikti, pilnīgi noteikti ir nodalīti no riska līmeņa. Un tad, ja tas ir definēts, bankas ļoti labi var saprast, jā, šis atbilst mūsu tolerējumam riskam, mums par to nebūs bezgalīgs, teiksim, neierobežots risks. Tieši šādā pašā veidā mēs varam atbildēt uz to jautājumu par to, ko tad darīt ar bankām. Tātad nodalot, sadalot darījumus un tolerējot varbūtības. Likumdošanā būtu jātolerē varbūtības, nevis absolūta noteiktība. Bet tas ir cits domāšanas veids, kas īstenībā mums nav nevienmēr ir raksturīgs. Mums patīk noteiktība. Kopumā mums likumdošanā patīk noteiktība. Savukārt finanšu sektors ilgtermiņā var strādāt tikai tad, ja viņš iemācās strādāt ar varbūtību. Un tā ir būtiska domāšanas maiņa gan regulātoram, gan arī likumdevējiem, ka mēs strādājam pieļaujamā riska līmenī. Paldies. Es domāju, ka šie ir ļoti labi atslēgas vārdi mūsu tālākai gaitai sarunai šodien. Gundar, paldies liels par šo. Man šie patiešām vērtīgi. Un paldies, ka pievienojāties šodien atradāt iespēju. Mēs ejam tālāk mūsu, starp citu, mums nāca iekšā arī jautājumu turpināja nākt Slido. Es pataupu tos jautājumus. Viņi nekur nepazūd, un man šķiet, pat daži no tiem patiešām ir piemērotāki, adresējamāki, specifiskāki kādam no nākamajiem runātājiem. Tā kā droši, pat ja šajā konkrētajā mirklī jautājumu iesūtīšanas brīdī neieintegrēju to jautājumu, tas nenozīmē, ka es to neizdarīšu vēlāk. Tā kā apmeklējiet vietni un turpiniet līdzdarboties. Nākamais runātājs ir Matīs Skļaviņš. Matīs, vai jūs tur esat? Jā, labdien visiem. Jā, sveiks, Matīs. Tātad finanšu izlūkošanas dienas strateģiskās analīzes nodaļas riska analītiķis un Matīs mums dos priekšstatu par skatu uz šo visu no FIDE, ja, no finanšu izlūkošanas dienas. Jūsu 20 drusku plus minūtes, un tad tāds pats tad pat jautājumu atbilžu sesija, kā mēs ar iepriekšējiem runātājiem. Matīs, lūdzu. Jā, labrīt visiem, ļoti patīkami ņemt dalību šajā seminārā, un paldies arī iepriekšējiem runātājiem. Tad jā, no finanšu izlūkošanas dienesta puses, tas finanšu izlūkošanas dienesta klasiskais pamatu uzdevums, protams, ir analizēt finanšu datus un saņemt tos ziņojumus par aizdomīgiem darījumiem, un tad šīs analīzes rezultātā iegūto informāciju nodot tiesību sargājošajām iestādēm izmeklēšanai. Bet papildus šim pamatu uzdevumam noziedzīgi iegūt līdzekļu legalizācijas terorismu proliferācijas finansēšanas novēršanas likumā, turpmāk, lai īsāk teikšu vienkārši novēršanas likums, dienestam noteikti vēl 17 dažādi pienākumi, un viens no tiem ir nacionālais NILP, jeb noziedzīgi iegūt līdzekļu legalizācijas terorismu un proliferācijas finansēšanas riska novērtējuma organizēšana un veikšana. Un kāpēc organizēšana? Nu, tāpēc, ka neveicam šo procesu vieni, bet kopā ar vēl desmitiem citu publiskā sektora institūciju un, protams, ar lielu arī privātā sektora iesaisti. Un viena no šī riska novērtējuma būtiskajām nodaļām ir juridisko personu NILP riski, par kuriem šodien arī vairāk pastāstīšu. Īsumā vēl par šo riska novērtējumu, ja kā mēs viņu īsāk saucam NRA, tātad izstrādes pamatā NRA ir dažādi faktori. No vienas puses to pieprasa starptautiskie standarti, kas nosaka, ka valstīm ir jāapzinās, jānovērtē un jāsaprot nacionālajie riski NILP filmā. Un svarīgi ir, ka katra valsts to veic gan regulāri, un, protams, arī kvalitatīvi. Un arī reģionālā līmenī Eiropā šis pārnacionālais riska novērtējums tiek gatavots
katrs divus gadus saskaņā ar Eiropas Savienības valstu riska novērtējumiem. Un, līdz ar to būtiski arī, jā, kad Finanšu izlūkošanas dienas sadarbībā ar tiesību aizsardzības iestādēm, uzraudzības un kontrolas institūcijām un citām organizācijām izstrādā šo riska novērtējumu. Un 20. Gada nogalē arī pabeidzām šo procesu attiecībā uz pārskatu periodu, kas bija no 2017. Līdz 2019. Gadam. Un, būtiski šo riska novērtējumu veikt, lai laicīgi identificētu riskus un to radītās sekas un apzinātu šos riskus, un lai arī identificētu, kādi proaktīvi pasākumi būtu veicami, lai mazinātu un novērstu identificētos riskus, te gan būtiska piebilde, jau starptautiskie standarti pasaka un arī praksi to parāda, ka ne visus riskus ir iespējams novērst, jeb panākt, ka viņu nav 100% rezultātā, līdz ar to ir būtiski, ļoti būtiski šajā procesā arī saprast, kurus riskus ir vienkārši jāpieņem, ar kuriem riskiem ir jāstrādā, lai tos mazinātu, un kuri tiešām ir tādi, pret kuriem ir nulle tolerances un kuri ir jānovērš. Un kur to ir iespējams izdarīt. Un, protams, arī svarīgi veicināt kopēju izpratni valstiskā līmenī, un kaut galā tas ir arī pamats valstiska līmeņa politikas veidošanai NILP jomā. Un tad jau pievēršoties konkrētāk šiem juridisko personu riskiem, kas ir viena no NRA nodaļām, tad par tvērumu juridiskās personas, šajā riska novērtējumā ietver kapitāla sabiedrības, kas ir SIA, akcijas sabiedrības, Eiropas komerces sabiedrības, komandīta sabiedrības un cita veida juridisko personu formas. Un riska novērtējumā visvairāk koncentrējāmies tieši uz sabiedrību ar ierobežotu atbildību un akcijas sabiedrību NILP riskiem, jo to skaits pārliecinoši aptver visplašāko juridisko personu loku Latvijā. Arī līdzekļu aprite tautsaimniecībā ir vislielākā caur šīm uzņēmējdarbības formām, un par tām arī saņemam visvairāk ziņojumu par aizdomīgiem darījumiem. Īsumā pieskaroties šim, mēs katru gadu saņemam ap 5000 ziņojumu par aizdomīgiem darījumiem, kur tai skaitā minētas arī aptuveni 10 000 juridiskas personas, un tas sadalījums ir apmēram pusi uz pusi. Puse ir par vietējām juridiskajām personām, un puse ir par ārvalstīs reģistrētām juridiskajām personām. Būtiski uzsvērt tieši par šo juridisko personu loku un tvērumu pārskatu periodā ir lieliskais darbs, ko pārskatu periodā veic uzņēmuma reģistrs, veicot dažādas pasākumas uzņēmuma reģistra darbības uzlabošanai, kas rezultējies arī ar to, ka pārskatu periodā juridiska persona kopskaits samazinājies par 12%. Vienlaikus būtiski uzsvērt, ka pārskatu periodā jaunu reģistrētu juridisku personu loks ir pieaudzis. Gan 18. gan 19. Gadā salīdzinot ar 17. Gadu tika reģistrētas vairākas juridiskas personas, bet veicot dažādus šos pasākumus ekonomiski neaktīvo juridisku personu izslēgšanā no reģistra, patiesā labuma guvēja informācijas sakārtošanā un tamlīdzīgi, tika izslēgta virkne juridisko personu no uzņēmuma reģistra, kas rezultējās tajā, ka samazinājās arī šis kopskaits. Un tad jau konkrētāk par juridisku personu riskiem. Varbūt īsi, pirms mēs viņiem pievēršamies, tad par noziedzīgi iegūt līdzekļu legalizāciju, ja tas būtu jāpasaka vienkāršos vārdos, tad tā būtība vienā teikumā ir šķietamības radīšana trešajām personām par līdzekļu vai mantas legālu izcelsmi. Un tas, kā tas praktiski var izpausties, ir jau daudz, daudz sarežģītāk, un tās praktiskās izpausmes var būt dažādas, var pārvērst līdzekļus citās vērtībās, mantu naudā, naudu mantā, vienu valūtu otrā valūtā un tam līdzīgi var mainīt šo līdzekļu atrašanās vietu, piemēram, pārskaitīt līdzekļus starp saviem kontiem,
izņemt no konta un ielikt seifā un tam līdzīgi, var mainīt piederību, beidzot pārskaitījums no vienas personas konta uz citu personas kontu un tam līdzīgi var, un arī iegūt īpašumā vēl daudz citu veidi. Un tā juridisko personu mērķis, kam viņas tiek izmantotas NILP schēmu realizācijā, ir, lai slēptu šo līdzekļu patieso izcelsmi, maskētu līdzekļu patieso labumu guvēju, kā arī nepiesaistītu NILF sistēmas uzraudzības institūciju un citu atbildīgo institūciju uzmanību, lai netraucētu varētu veikt šīs darbības. Un izplatīts paņēmiens legalizācijā ir saimniecisku darījumu imitācija, kas arī vistiešāk attiecas uz juridiskām personām. Un ļoti bieži redzam situācijas, kad dažādi darboņi veic darbības, lai radītu priekšstatu, kad tiek veikti civiltiesiski darījumi ar mērķi veikt līdzekļu noslāņošanu, veikt līdzekļu izvietošanu legālajā sistēmā. Un tas var izpausties gan tā, ka saimnieciskās darbības rezultātā rodas peļņa no līdzekļiem, kas ir bijuši noziedzīgi iegūti, un tad šī peļņa tiek uzrādīta kā legāla ienākuma. Tāpat tas var izpausties tā, ka fiktīvi uzņēmumi tiek izmantoti šai maksājuma ķēdes pagarināšanai, lai noslāņot šos līdzekļus un apgrūtinātu to izsekojamību. Un pārskata periodā 18. Gadā bija ļoti būtiskas izmaiņas normatīvajos aktos, nosakot NILP likuma subjektiem pienākumu pārtraukt sadarbību ar juridiskām personām, kas atbilst divām čaules veidojuma pazīmēm. Un neejot detaļās par čaules veidojumiem, tie riski, kas tika identificēti, kas varētu izrietēt no šiem izmaiņām normatīvajos aktos, bija, kad čaules veidojumi varētu tikt pārreģistrēti citās jurisdikcijās, attiecīgi formāli vairs neatbilst šim terminam čaules veidojums, un turpināt izmantot Latvijas finanšu sistēmu pārskaitījumu veikšanai, daļa čaules veidojuma savu darbību varētu būt pārcēluši uz Latvijas juridiskajām personām, un kā arī potenciāliem noziedzniekiem var rasties nepieciešamība dibināt juridiskas personas, kas neatbilst ne vienai no NILP likumā noteiktajām čaules veidojuma pazīmēm. Un ja mēs praktiski runājam, tad to mēs varam redzēt arī finanšu izlūkošanas dienesta praktiskajā darbā. 20. Gadā izstrādājām metodoloģisku materiālu NILP tipoloģijas un pazīmes, viņš arī ir publiski pieejams dienesta mājaslapā. Un šajā materiālā viens no biežāk izmantotajām tipoloģijām, kas izrieta no lietām, ar ko ikdienā strādājam, ir, ka līdzekļi tiek mākslīgi attālināti no to izcelsmes avota ar čaules veidojumu palīdzību. Un otra tipoloģija ir stipri līdzīga, tikai šī pati darbība tiek veikta ar uzņēmiem, kas formāli neatbilst čaules veidojuma pazīmēm. Un tas arī ir tas, ar ko ikdienā ļoti bieži sanāk saskarties. Un tieši šiem normatīvu aktu grozījumiem arī ir bijis ļoti, ļoti liels iespējas uz šo NILP vidi Latvijā. Citi vēl riski, par kuriem nepieskārāmies, ir nomināli direktori un fiktīvi īpašnieki izmantošana, lai uz slepenu pamata vienošanās slēptu juridisku personu īpašumu tiesības un patieso labumu guvēju. Nu, līdz ar to arī šo līdzekļu patieso labumu guvēju, kas arī ir ļoti izplatīts juridisko personu risks, ar ko ikdienā bieži saskaramies. Un veicot šo nacionālo riska novērtējumu un tieši sadaļā par juridiskām personām, viens no secinājumiem ir par lietām, kur vēl ir nepieciešams strādāt, lai tās uzlabotu. Un
viena no tām ir informācijas un apmaiņas problēmas informācijā par akciju sabiedrību akcionāriem, precīzāk tieši par tām akciju sabiedrībām, kas nav iekļautas regulētā tirgu salīdzinājumā ar SIA, šī informācija vēl nav publiski pieejama tādā līmenī, kā sabiedrībām ar ierobežotām atbildībām. Tāpat arī problēmas pastāv informācijā par patiesajiem labumu guvējiem, kas ir nerezidenti un atrodas ārpus Latvijas robežām. Šie kontrolas pasākumi dokumentārā pamatojuma pārbaudēs ir apgrūtināti un var aizņemt salīdzinoši ilgu laiku. Un tāpat arī trešais problēma jautājums, kas tika identificēts, ir, kad patiesā labuma guvēja informācijas aktualizācijas prasību izpildes uzraudzību uzņēmuma reģistra darbība ietvaros ir ierobežota. Ko tas praktiski nozīmē? Tas nozīmē to, ka uzņēmuma reģistrs ar juridisku personu visā juridiskas personas darbības laikā saskaras vidēji apmēram 3 reizes reģistrējot uzņēmumu, reģistrējot vidēji kaut kur vienu reizi uzņēmuma cikla laikā kaut kādas izmaiņas adresē, valdē vai tam līdzīgi, un visbeidzot izslēdzot juridisku personu. Līdz ar to arī šī informācijas aktualizācija ir visnotaļ apgrūtināta, ja uzņēmums proaktīvi nepilda šīs likumā noteiktās prasības paziņot uzņēmumu reģistram par šādu izmaiņu esamību. Un par tendencēm pārskata periodā, tas, ko mēs redzam, ir, ka čaulas veidojumu juridisku personu skaits kredīti iestādēs ir samazinājies, taču esam identificējuši tipoloģiju, ka šie līdzekļi tiek pārcelti uz citām jurisdikcijām, citās finanšu iestādēs un Latvijā joprojām paliek kaut kādu veidu iesaisti šajās schēmās. Un vienlaikus tas, kas ir konstatēts pārskata periodā, ir, ka viennozīmīgi šajā apgrozījuma nav, kas bija čālas veidojumiem, kas bija 14. 15. Gadā, ka viņi pārskata periodā ir tiešām dramatiski nokritušies, un kas liecina par šo veiktā finanšu kapitāla remontu arī sekmīgumu. Un noslēgumā gribēju pieskarties praktiskam piemēram. Jau minēju pirms tam par Latvijas praktiskajiem piemēriem, ka tāds labs indikators ir šis metodoloģiskais materiāls, kas ir publicēts Finanšu izlūkošanas dienesta mājaslapā par nila tipoloģijām un pazīmēm, kur apkopot ir lietu piemēri no vairākiem simtiem lietu, kas ir bijušas Finanšu izlūkošanas dienesta redzeslokā un zalāgots arī ar startautiskajām prasībām. Un tur koncentrētā veidā šajās šķiet 20 tipoloģijās arī var redzēt tos veidus, kā visbiežāk tiek veikts legalizācijas schēmas, kas ir identificētas Latvijā pēdējos gados. Bet starptautiski, domājot par juridisko personu riskiem, ļoti tāds skaļš piemērs, par ko visi noteikti esat arī dzirdējuši, ir šis Panama Papers, jeb Panamas dokumentu skandāls 2016. Gadā, kad 11,5 miljonu failu noplūda no pasaulē 4. Lielākā ārzemju un advokātu biroja Mossack Fonseca databāzes. Tur bija dati par vairāk kā 200 tūkstošiem čaulas veidojumu, kas bija reģistrēti dažādās nodokļu paradīzēs. Un tas mērķis tam visam, protams, bija ar šo juridisko personu palīdzību nodrošināt slepenību politiski nozīmīgām un citām ietekmīgām personām, tādējādi veicinot korupciju, krāpšanu, izvairīšanos no nodokļu nomaksas un arī noziedzīgi iegūt līdzekļu legalizāciju. Un šo 5 gadu laikā, kas ir apritējuši no Panama Papers noplūdes startautiskajā līmenī un, protams, arī mums Latvijā,
ir panākts ievērojams progress attiecībā uz nilu novēršanas jomu kopumā, kur sava loma noteikti bija arī šim pirmajam, šai pirmajai lielajai noplūdei, kam sekoja vēl vairākas citas. Tāpat arī panākts ievērojams progress ir uzraudzībā, to starp TCSP, Trust and Company Services Providers, jeb šie juridisko pakalpojumu sniedzēji, kas dibina uzņēmums uzraudzībā, un kā arī informācijas atklātībā un pieejamībā, to starp arī šo juridisko personu dibināšanas pakalpojumu sniedzēji caurskatīšanā. Un uz šīs nots arī vēlējos noslēgt, un paldies par uzmanību. Matīs, paldies. Labprāt atbildēšu uz kādiem jautājumiem, ja tādi ir. Paldies, mums ir apmēram 7 minūtes laika. Šeit ir divi mūsu slaido ienākuši, ko es varētu jums, Matīs, adresēt, un tad es labprāt Laima un Jāna ir laidīšu pie vārdu. Artūrs jautā, kā praktiski uzņēmumam un bankai būtu jāizmanto tātad dienesta nacionālā risku analīzes rezultātu par juridiskajām personām? Un otrs jautājums, kas šeit ir ienācis, ir, kas jūsu pieredzē, Matīs, uz ko labticīgi, bet maz informēti Latvijas uzņēmēji? Nu, tā jūsu jomā visbiežāk uzraujas, ja, kur ir tās, kur ir tie gadījumi, kad vēlāk noskaidrojas, kad ne par ko. Jo skaidrs ir ar naudas atmazgātājiem ir jādzinās pakaļ un jāķer, šaubu par to nav, bet tai pašā laikā tajā sietā pēc kaut kādu pazīmju kopuma, droši vien, ka iekļūst arī kaut kādu tādu, ko jūs pēc, jā, ok, šodien nebija. Vai ir kaut kāds tāds kopums, ko jūs varētu identificēt no kā labticīgajiem, bet maz informētajiem, kļūt informētākiem, lai potenciāli vienkārši noliekām kaut kādām raizēm un nepatikšanām izvairītos? Divi šādi jautājumi, nosedziet to, ko varat, un tad pāris minūtes Jānim un Lēmē. Lūdzu, Matīs? Jā, paldies par jautājumiem. Ļoti labi jautājumi un par pirmo jautājumu attiecībā uz to, kā nacionālais riska novērtējums ir izmantojams praktiski uzņēmumiem, kredītiestādēm. Nu, kā NILP likums nosaka, nacionālais riska novērtējums ir jāizmanto iekšējās kontrolas sistēmu izstrādē kopā ar vēl vairākiem dažādiem dokumentiem. Tā arī ir tā būtība. Viens no lielajiem iemesliem, kāpēc nacionālais riska novērtējums ir jāveic, lai nacionālā līmenī apkopot šos draudus, kas ir redzami NILF sistēmai gan vietējā līmenī, gan no pārobežas. Un tad šī informācija arī būtu jāizmanto gan attiecībā par galveniem noziegumiem, kas rada draudus, par veidiem, kā tiek veikta legalizācija, par dažādiem caurumiem, kas ir konstatēti šajā NILF sistēmā vai nepieciešamiem uzlabojumiem. Un šī informācija tad visi būtu arī jāizmanto, aktualizējot šīs iekšējās kontrolas sistēmas. Un attiecībā uz otro jautājumu, par labticīgajiem uzņēmējiem, kas nezināšanas dēļ, tā teikt, iekrīt dažādās schēmās un lamatās. Nu, tas, ko mēs no mūsu puses redzam, ir, ka attiecībā tieši uz noziedzīgi iegūt līdzekļu legalizācijas schēmām, šī iekrišana var notikt principā attiecībā uz diviem tādiem atslēgvārdiem. Viens no tiem ir naudas mūlis, kas vairāk attiecas uz fiziskām personām, bet tikpat līdzīgās scenārijos var tikt piemērots arī juridiskām personām, kad juridiska persona ļauj izmantot savu kontu kaut kādu nezināmu līdzekļu pārskatīšanai caur viņiem, tādējādi atbalstot šo otro legalizācijas stadiju noslāņošanu. Un otrs atslēgvārds, kuram es gribēju pieskarties, bija salmu vīrs, jeb šis nominālais direktors, kurš piekrīt
radīt šo šķietamību, ka viņš ir uzņēmuma īpašnieks, ka viņš ir uzņēmuma patiesais labuma guvējs, bet patiesībā, patiesībā viņš tikai kā tāda izkārtne ir izlikta priekšā, bet tur aizmugurē notiek pilnīgi citas lietas kā oficiāli. Paldies, Matīs. Laima, Jāni, pāris minūtes mums vēl ir. Jā, paldies. No manas puses varbūt bez jautājumiem. Vienkārši neliela replika. Pasakot paldies Finanšu izlūkošanas dienestam par veikto risku novērtējumu. Droši vien nav arī vietā Finanšu izlūkošanas dienestam jautāt, kā tad šos riskus var mazināt valsts puse, jo virkne no secinājumiem, ko redzam prezentācijā, gan par fiktīvu uzņēmē darbību, gan par dažādu schēmu veidošanu, protams, ir arī likuma subjektu redzes lokā, kā jau Matīs pareizi norādīja, tātad integrējam to iekšējās kontrolas sistēmās savos riska novērtējumos. Vienlaikus redzam, ka daudz no šiem jautājumiem ir jārisina tātad publiskajai pārvaldei tādiem vai savādākiem politikas instrumentiem, kontrolējot vairāk šos aspektus no valsts puses, lai tātad, kā arī iepriekšējais runātājs minēja, ja uzņēmēji varētu darboties principā mazāk riska apstākļos. Jo daudz no šiem jautājumiem var atrisināt jau tātad valsts institūciju pusē. Paldies. Jā, nu tev noslēdzošais piebildu komentārs, jautājums, replika. Jā, paldies, Edī, par vārdu. Paldies, liels, Matīs, par prezentāciju. Tiešām bija interesanti ielūkoties no tāda FID redzējuma šajā jautājumā. Tas, ko gribēju uzjautāt, jau pirmajā prezentācijā Jānis Kauliņš iezīmē, nu, atsevišķi, teiksim, augstāku riska industriju piemērs, nu, tur bija pamatā pieminēta, teiksim, metāla apstrāde, kas varbūt tā, teiksim, pirmšķietam no tādām pirmajām sajūtām nevienmēr var identificēt to, kamdēļ tad šī nozara ir tāda riskanta nozara. Un tas, ko to arī savā prezentācijā pieminēja, kad ir jāspēj nošķirt, nu, teiksim, tās varbūt nozares, kur šie riski ir vairāk tādā teorētiskā līmenī un tie gadījumi, kad tie riski jau tiešām ir reāli un tur ir tie sarkanie karogi tādā apmērā, ka nu, tas ir tik karsta nozara, ka tādā neskarsimies klāt. Jā, tas mans jautājums, ņemot vērā arī Bērziņa kunga identificēto problēmu, tolerēt šīs te varbūtības, attīstot pieļaujamo risku līmeni, kā nošķirt no tāda nu, FID skatījuma, kā nošķirt tos gadījumus, kad šie te riski ir vairāk tādi, nu, teiksim tā, potenciāli iespējami vai šķietami, bet ne mazāk reāli, un tos gadījumus, kad tiešām ir šie te pavisam reālie riski, kad nu, kaut kādā vienā vai citā veidā būtu jārīkojās. Jā, paldies par jautājumu. Nu, būtībā jautājums tāds viens no lielajiem FID darba izaicinājumiem, ar kuru ikdien arī ļoti strādājam un domājam par šo. Nu, tādas vienas ļoti labas atbildes nav. Bet tas, ko cenšamies praktizēt, tas, ko praktizējam, ir strādāt balstoties uz datiem un uz to, kas mums ir pieejams un balstoties to informāciju, kas mums ir pieejama un pieņemt lēmums, kas ir pamatoti tajā, kas mums ir redzams un tajā analītiskajā un balstoties to analītisko informāciju, kas mums ir. Un šobrīd arī jātieši izstrādājam dažādu veidu izmaiņas pasākumu plānos, domājot par to, kādu veidu pasākums vēl ir nepieciešams veikt publiskā sektora pusē, lai mazinātu riskus, lai novērstu riskus, un aktīvi pie šiem jautājumiem arī strādājam tieši šajā brīdī.